Sveicināti! Uzmaniet, kas man šodien bija pastā! Paciņa! Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, man ir jauna orhidejā. Tadā! Taisam vaļā, skatamies, kas tur ir iekšā. Monstru. Pārdevējs ir labi sapakojis. Šī orhideja bija pastā gandrīz nedēļu. Man bija diezgan liela panika, kad atbrauks pie manis un nekas tur vairs nebūs. Opa. Lūk, tāda orhideja. Jūs varat uzminēt, kas tas ir? Ir idejas? Tas ir fragmiopedalum caudatum. Mazliet par šo orhideju. Viņa ir diezgan reta orhideja. Fragma pedalumi izskatās ļoti līdzīgi pafiopedalumiem. Un latviski viņas sauc fragmapēdijas. Bet tās, diemžēl, bet tās nav tās pašas orhidejas, kas pafiopedalumi, pafi vai kā viņus sauc vēl Venēras gurpītes. Tas nav gluži tas pats, mazliet citādāks. Kāpēc šo uzskatu par citu sugu? Uzskatu par citu sugu, jo šī orhideja tiek atrasta citās pasaules vietās. Tātad fragmiopedalum caudatum. Vēl kā viņas sauc, fragmiopedalumu sauc par mandarīnu orhidejām. Un tā es arī viņu turpināšu saukt, jo man šausmīgi grūti izrunāt to garo nosaukumu. Tātad, mandarīna orhideja ir no Meksikas un Dienvidamerikas un arī no Peru. Viņas pārsvarā aug uz akmeņiem, kuri kāda sūna. Augu koku starpās pie saknēm. Fragmapedijums ir apdraudēta orhideju suga. Pēdējo gadu laikā ir samazinājušies par 50% dabā atrodamies šīs orhidejas. Un kāpēc tas notiek? Tas notiek tāpēc, kad tiek izciersti meži, tropu meži. Orhideja ir ļoti skaista un dēļ tā viņu medī tropu mežos, lai viņu pārdotu kolekcionāriem orhideju un lai nopelnītu naudiņu. Diemžēl pa 50% tieši ir samazinājusies dabā pieaugušo fragmapedalījumu. Populācija, nevis bērniņa, bet tieši pieaugušo. Un tas ir noticis trīs paaudžu laikā. Un tiek uzskatīts, ka viena paaudze šie orhidejā ir 7 gadi. Tas nozīmē, ka 21 gada laikā par 50% ir samazinājušies visi šie spesimenti dabā.
manajā mandarīna orhideja ir no audzētāja. Viņa nav no dabas, protams, viņa maksā dārgāk līdz ar to, bet es zinu, ka viņa ir audzēta, viņa nav izrakta dabā un vienkārši man atsūtīta. Jūs redzat, kad viņai ir ziedi kalti, un noteikti tad, kad viņa atvērsies, es uztaisīšu video, kā viņa izskatās, jo izskatās viņa ļoti majestātiski. Tātad par šīs orhidejas audzēšanu. Orhidejai patīk diezgan spēcīga gaisma, vairāk nekā felonopšiem. Felonopšiem patīk tāda vidēja. Šai patīk diezgan spoža. Es viņu nelikšu noteikti pie loga bez aizkara, bet es viņu noteikti likšu pie austrumu un dienvidu loga. Tā, lai viņai ir daudz gaismas, viņu salīdzina vēl ar katlei, kurā ir diezgan daudz gaismas vajag. Par laistīšanu. Laista viņu tikpat bieži kā Paphio pedalumus, Venēras kurpītes. Viņai nedrīkst ļaut pilnībā izžūt, tāpēc, kad saknes, tomēr viņai aug tuvāk zemē, viņai ir vajadzīgs šis mitrums, un dabā viņa aug tropiskajos mežos, līdz ar to tur mitrums ir diezgan liels, un viņai ir nepieciešams šis mitrums. Ja felonopsis var mierīgi pasēdēt pāris dienas arī nelaistīts, tad šī nav tā orhideja. Šai orhidejai ir jābūt visu laiku kādai ūdens lāsē. Tas nozīmē, ka es viņu laistīšu apmēram kaut kur divas reizes nedēļā, varbūt vienu. Bet tas, kā es to darīšu, es vienkārši pataustīšu virsū zemē. Substrātam ir mitrs. Ja neesmu droši, vai viņš ir mitrs vai ne, vairāk laistīšu. Par substrātu šai orhidejai. Trīs reizes ļauts minēt, kāds substrāts ir nepieciešams šai orhidejai. Es, kad to izlasīju, es apkritu. Šī orhideja vislabāk aug akmensvatē. Akmensvates gabaliņos. Man nekad nav bijis orhideja, kas vislabāk aug akmensvatē. Tas ir fascinējoši. Tas vienkārši liekas tik jocīgi, tik interesanti. Bet tas ir tāpēc, ka ja Venēras kurpītēm saknes ir diezgan resnas, tumši brūnas ar spalviņām, viņas ir izturīgas. Šai arī ir saknes ar spalviņām, viņas ir mazliet gaišākas, viņas varbūt arī lilā nokrāsā, bet viņas ir daudz smalkākas. Līdz ar to, cik es saprotu, viņa nevar izturēt to smagumu. Viņai vajag diezgan vieglu substrātu, kas ir ļoti mitrs. Un vislabāk saka, ka viņa augo tieši akmensvatē. Kad es viņu pārstādīšu un viņa mazliet man paaugs, tad redzēsim, vai tā ir taisnība vai ne. Vēl attiecībā uz šo orhideju mitrumu ziņā, istabas mitrumam, viņai ir jābūt no 30 līdz 70%. Tātad augs, kuram tomēr patīk, lai ir mitrums mājās. Es viņu nekādā gadījumā neliktu uz loga zem radiatoru, bet es domāju, ka istabas temperatūrā viņu varētu audzēt, tāpēc, ka viņas temperatūras nepieciešamības ir no 16 līdz 20, maksimums 24 grādiem. Tātad vidēja temperatūra ne pārāk augsts, ne pārāk silta, tāda kārt forša istabas temperatūra. Līdz ar to es domāju, ka šis augs ir audzējams mājās. Tas nav kā Drakula, kurā vajag 80% mitrumu. Un esmu dzirdējis, ka cilvēki plāno... Viņiem cik šasmīgi gribas to Drakulu, ka viņi saka, ka viņi uz viņu elpos vienkārši visu laiku, lai būtu tas mitrums. Bet šī ir, nē, no 30%, tas ir, protams, tas nav felonopsis, kas var turēt gandrīz nekādu mitrumu, vai var arī pat uz palodzes radiatoru būt arī, un augt diezgan laimīgi, šai tomēr vajag mitrumu. Tātad, esmu ļoti priecīga, skaists spesimens, skaists augs. Dalīt šo augu var tad, kad viņiem ir vismaz trīs šo lakstu kroņu. Man ir divi, un es redzu, ka nāk ārā trešais lūk šeit. Es viņu netaisos dalīt, jo man ļoti patīk tās orhidejas, kas ir lielas, kurām ir daudz lakstu, lapu un tā tālāk. Kas notiek ar ziediem? Ziedi nāk tad, kad ir nogatavojies lapu kronis viens. Viņš nāk no centra ārā, tur būs vairāki ziedi, un tad no tā centra vairāk nebūs.
un es redzu, ka man ir no abiem diviem, par ko es esmu ļoti priecīgs, nozīmē, ka man būs 5 ziedi, kas vienkārši ir lieliski, un es noteikti nofilmēšu. Nu, tas ir apmēram tas, ko es gribēju pateikt par šo augu. Paldies vēl vienreiz sūtītājiem. Viņš vienmēr ļoti labā kvalitātē augus piegādā. Šis noteikti būs viens no maniem interesantākajām un viena no manām interesantākajām orhidejām. Paldies, ka jūs skatījāties. Lūdzu, komentējiet, kas jums video patika, nepatika. Ja video patika, laiciņu uzlieciet un rakstiet komentāros arī, par kādām tēmām jūs par orhidejām tieši gribētu redzēt video. Noteikti uztaisīšu. Paldies un visu labu!